Jestli je jsem strojka. Strojka. Čau, brau. Čau, čas. Pysim. Mēs esam šeit debīlākie cilvēki pasaulē. Vienkārši, blē, visus laiku nostručīka, mēs tur pisam iekšā. Bet mums pohuj galīgi. Mēs esam paizmuguri, lai ķipa būt aizdomīgāk. Labi, tas nav aizdomīgi, bet nu poh. Sāksimā pagrabu, bet es domāju, ka pagrabu ir rūdens, tāpēc es tur neiešu. Un jā. Nu, es arī tāpat domāju. Aizmuguri skatās inšķīgāks. Jā, kulvīgi. Pagrabu, es nopsīšu pagrabā. Un te ir tāds ūdens jeb bal. Nē, es varētu tikt, bet es neiešu, es negribu piesmalt dabukus. Es tu puši to balkonu jaucē. Tā. Jā, ejam pa to galu kāp tiekšā. Davai, ejam. Tā, mēs ejam. Ko? Pakus būs inčīgi, ja es bļauju, ka mums apties. Jā, un tu šo vēl YouTube Pagaidi, mēs tūļņās būsim strojkās iekšā. Mēs esam jau strojkās iekšā. Jau, brāļi, klusāk ejam. Mēs esam strojkās. Šeit ir pirmais stāvs. Šeit, jā. Mēs visi izstāvās. Ejam tagad. Tur ir ārā. Tur ir ārā. Ne? Pīsēs man. Ko? Nē. Jā, mēs esam strojkās. Mums jau kaut kas izseko. Mums kaut kas jau... Mums kaut kas jau seko. Labi, mēs esam... Nē, pīsim šodien pasāk. Nē, mēs... Viņš tur. Viņš ir uz šūpalē. Mēs pisam uz otru stāvu. Mēs esam otrajā stāvā. Apsargi nāk iebal! Apsargi! Jau veči apsargi! Bļeģ! Iebal, kā es nomīzu! Čau, sveicināti! Mēs vēl nomīzām ritīgi! Mēs esam ļēju trešā stāvā. Tāpēc mēs pisīsim uz otru poģas drīz. Te īpaši nekas kulīgs nav. Bet labi. Šeit kādreiz bija mūsu būdiņa. Mums bija gulta. Vakar bija tās sārā. Es biju nākamā stāvā. Pēdējā. Esam pēdējā stāvā. Šeit mēs esam pēdējā stāvā. Šeit tā viss izskatās. Mēs vienkārši pisīsim uz otru poģis un pēc tam pisīsim ārā vienkārši. Un tad domāsim, kur kaut kur vēl moškā aiziet šodien. Šodien, jau, šeit ir jumts. Jebal, tur kaut kādu vecinīti nāk, visi prom. Jebal, šim tas taitlētēts. Jebal, mums dīrsā ir. Mēs esam, blē, jebal, mums dīrsā ir. Jebal, jau mums veču pakaļā ir. Pīsam lēnām lejā. Tur vajag 4 pūni. Aizveries, kur kāds tad? Tur ir 4 pūni. Kur ejā? Vajā! Tur ir 4 pūni. Erik, šūpā ir 4 pūni. Labrā. Labi mēs. Tur ir 4 pūni. Šasī. Mēs esam trešajā stāvā. Otrajā? Ājā, mēs esam trešajā, mēs bijām tikko bēnījos. Labi. Jo viņi ir vienmēr. Mēs bijām Jā, blē, jebal, tik bailīgi, blē. Jau, čāls gāžu šiem. Tur vienkārši soķis, jebal, acī. Visam ārā. Labi, mēs esam ārā. Jau, kur mēs iesim?
Ja, rekao ta tantinja iz jetpak, ej spije psi štuvak. Vim koliko tu kroćirma zebal. Srknu malo. Srknu malo. Vidimo, srknu. Meša, bijam, višam. Srknu.